Čau! Čau! Mēs šodien ar Kristu esam ieradušās, lai taisītu burgerus. Bet, lai uzdevumu padarītu nedaudz interesantāku, mēs ar Nikolu sacentīsimies. Un zaudētāja? Metīs ritentiņus. Vai esi gatava, Krista? Jā. Sākam, meitenes. Uz galda stāv dažādi produkti, sākot ar dažādām mērcītēm un garšvielām. Nevar būt. Lielops jau sacepām mājās. Tāda mums ir arī burgeru maizītes, kuras arī jau mēs nedaudz apcepām. Un viņas vēl ir siltas. Jā. Es jau nobijos kā augstas. Krista noteikti liks sīpolus, es nelikšu. Kas tad nu? Jā, randiņš tad vakarā? Jā, vēl ir kausētais sieriņš. Un tas arī viss mēs Sākam varam. Sākam taisīt? Jā. Labi. Nu tad beidzot ķeras pie lietas. Būs garšīgi. Patiesībā te nav nekas tāds, kas varētu... Garšot pēc dabas. Jā. Kā var pirksti garšot pēc dabas? Un kur citur ēst burgerus, ja ne pie dabas? Tu aizmirsi salātu lapu. Es ieliku. Ā, ieliki? Es ieliku. Ok. Ak, Dievs, man sanāca arī tik liels. Tā. Varbūt kāds pieslēgsies šeit no malas un taisīs burgers kopā ar mums. Jā, jums tiešām noderēt tāds profesionāls palīgs. Tā. Sīpola tev vairāk nepalika, jā? Atpalika bišķiņ. Kas tad nu? Randiņš atcēlās? Operātors gan jau, ka grib sīpolus mazliet. A kā ar mani? Es neesmu pelnījis. Sāksim. Superīgi. Jā, re, kur esam uztaisījuši. Man tā kā ārā. Burgerīšus. Jā. Kas tad nu? Kristai diēta? Burvīgi. Nu, pagaidi, dēdīsim visi kopā. Oi. Jā, varbūt darētu vēl kāds paulīs. Bet nu... Neist. Ko lūdzu? Neist varētu. Meitenes, mierīgāk. Nē. Nu tad baudīsim šos gardos burgerus. Jā. Cheers. Nu tad priekā jums arī. Šoreiz uzvarēja draudzība. Tomēr derības ir derības. Ritentiņš ir ritentiņš.